Nākamā nedēļa būs īpašā ārpolitiskā nozīmē. Baltijas valstu prezidenti dosies uz Vašingtonu, lai tiktos ar Baltānamas saimnieku Donaldu Trumpu. Un uz Vašingtonu jau devušies arī mūsu kolēģi, žurnāliste Odita Krenberga ar operatoru Aigaru Kovaļevski, lai ziņotu no notikuma vietas. Bet kāds ir aktuālo notikumu un starpvalstu attiecību fons, uz kura notiks Latvijas, Lietuvas un Igaunijas prezidenta vizīte pie Trumpa, par to Odita Krenberga. Kopš prezidents Donalds Trumps un viņa administrācija strādā Baltijānamā ir pagājis nedaudz vairāk nekā gads. Un salīdzinot ar iepriekšējām prezidentūrām, šī bieži mēdz pārsteigt pasauli. To pamanījuši arī Latvijas politiķi. Gan Saeimas ārlietu komisijas vadītājs Ojārs Kalniņš, kurš iepriekš bija arī Latvijas vēstnieks ASV, gan arī bijusī valsts prezidenta Vaira Viķa Frēberga. Par to jāsaka, Amerikā ļoti uztraucās, kā Baltānamā. Pēc daudz žurnālistu teiktā valda hauss, ka nekad nav redzēt tāda kadra mainība, kāda ir notikusi pēdējā gada laikā. Ka darbinieki ļoti atbildīgos posteņos tiek iecelti diezgan tā impulsīvi, tad tikpat impulsīvi arī viņi no Baltānām atvadās vai tiek aizdzīti. Es domāju, ka šāda amerikāņu prezidentūra nav redzēta mūsdienās, jo no vienas puses viņi ir bijusi diezgan haotiski, neprognozējami un pat nestabili. Es haos ir noticis, es domāju, ir īpaši republikāņu partija iekšienē. Bet ir tie slāņi, kas visu laiku liek lielas cerības uz viņu kā Amerikas interešu aizstāvētāju, kas turpina viņu atbalstīt. Prezidenta Trumpa popularitāte ir turpinājusies zināmās aprindās, nemainīta. Dažās varbūt pat pieaugusi, bet atkal citās kritusies un taiskaitās starp ilgadīgiem, mūža ilgiem republikāņiem. Uzticīgie republikāņu partijas biedri un atbalstītāji, kuriem man nācās runāt, tie, kas ir universitātēs un kas ir zinātnieki un intelektuāļi, ir vīlušies savā prezidentā. Viņi uzskata, ka viņš pa daudz vienkāršo visu, kas pasaulē notiek. Turpretim, ja raugās no mūsu baltiešu skatupunkta, tad Latvijas, Lietuvas un Igaunijas saiknes ar Amerikas Savienotajām valstīm Trumpa laikā ir veidojušās pat labāk nekā varēja domāt. Tas, kas attiecās uz Baltijas valstīm un uz drošību, mums ir vēl tuvāk un vēl stiprāk sadarbība ar Amerikas nekā mums ir bijis līdz šim. Tā kā es uzskatu, ka trīs Baltijas valsts tikšanās ar prezidentu Trumpu būs ļoti pozitīva, jo runa būs par drošību, par Eiropu, par mūsu reģionu. Tās problēmas, kas ir Amerikā iekšēji sakarā ar iekšējo politiku, tās neskar Baltijas valsts nemaz. No mūsu kā latviešu viedokļa, es domāju, viena laba īpašība, kas viņam ir, ka viņš spēj arī mainīt savu viedokli. Tātad, ja viņš ir izteicis kādu viedokli, piemēram, ka viņš novērsīsies no Eiropas, viņš pēc tam bija spējīgs to mainīt un teikt, tā jau nemaz nav. Es tikai negribu, ka Eiropa uz mūsu rēķina iedzīvojās, bet citādāk jau mēs turpināsim savu interesu un savus labās attiecības. Tā ticamība nāk no Pentagāna, no Valsts departamenta un no administrācija kā tāda. Trumpkungs varbūt kaut ko Twitterī ieliek un maina savu viedokli pēc dažām dienām. Bet šī gadījumā tas viss ir jau sagatavots un mēs jau zinām, kas ir Amerikas administrācijas attieksme pret Baltijas valstīm. Ir tikšanās bijuši ar Pence kungu, no Tillerson, kaut gan viņš aizgāja. Tā kā šī gadījumā tās labās attiecības nav atkarīgas tikai no prezidents un mūsu prezidentiem. Tā sadarbība jau ir labu laiku bijusi. Zavēj, mums jāturpina NATO un drošības sakarā turpināt parādīt savu labo gribu, ka mēs tik tiešām negribam parazitēt uz amerikāņu ieguldījumu drošībā, ka mums katram savā valstī arī ir jārūpējis par to, lai mēs nāktu ar savu pienesumu un tādā pat proporcionālā apmērā, kā to dara amerikāņi. Nu, un ja mēs to daram un izrādām savu labo gribu, es esmu pārliecināta, ka arī gan prezidents, gan viņa anturāža, gan kongress un senāts
turpinās tomēr savu ciešo saiti ar Eiropu, kas bija tik sen sakritis un kas abos pasaules karos tika tik ļoti dziļi ar asinīm nostiprināta.